Gaudojošas sirēnas un zemu lidojošs helikopters šorīt droši vien pārsteidza nevienu vienu jelgaunieku. Pie Zemgales olimpiskā centra valsts drošības dienesta mācībās tika izspēlēta teroristu aizturēšanas operācija. Saskaņā ar mācību scenāriju Jelgavā Zemgales olimpiskajā centrā noticis teroristu uzbrukums, ir bojā gājušie, cietušie, saņemti ķīlnieki un ēkā joprojām atrodas teroristi. Un, kā redzam, pat ir ieradusies valsts drošības dienesta specvienība, lai veiktu atbrīvošanas operāciju. Terorists ar ķīlnieci patvēries uz ēkas jumta. Bruņota specvienība viņam seko, aplenc un neitralizē uzbrucēju, aizturot viņu dzīvu un nogādājot drošībā ķīlnieci. Mācību turpinājumā tiek izspēlēta arī situācija, ka teroristu uzbrukums ar ieročiem un automašīnas ietekšanās pūlī ievainojusi lielu skaitu cilvēku, un glābšanas dienestiem jāspēj viņiem visiem vienlaicīgi sniegt palīdzību. NMPD jābūt ir gataviem sniegt palīdzību arī iespējamo terora apgadījumā, un šīs te VDD organizētās mācības Mītau 2023 sniedza dienestam iespēju pārbaudīt un stiprināt savu reaģēšanas gatavību terora gadījumā. Bez valsts drošības dienesta un neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta mācībās piedalās arī valsts policija un Jelgavas pašvaldības policija, valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests, kā arī robežsardzes, bruņoto spēku un citu dienestu pārstāvju. Iepriekš līdzīgas pret terorismu mācības rīkotas Kurzemē, Vidzemē, Latgalē, tagad kārta Zemgalei. Tādējādi sanāk, ka katrās šajās te mācībās ir iesaistīts cits personāls. Faktiski šajā reizē ir Zemgales reģiona operatīvās struktūra vienības amatpersonas. Tas ir tas izaicinājums, jo reģionos tik bieži ar šādu veidu mācībām mūsu kolēģi nesaskars. Vienlaikus valsts drošības dienests uzsver, terorisma draudu līmenis Latvijā saglabājas zems un nav pazīmju, ka tas varētu mainīties. Tiesa pēdējo mēnešu laikā dienests sācis jau divus kriminālu procesus par terorismu attaisnošanu un slavināšanu, bet tas neliecinot par draudu pieaugumu mūsu valstī. Ģirds Zvirbulis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.